Re, viss ēters ir te! Meteoroloģijas dienests izsludinājis visā Latvijā dzelteno brīdinājumu. Laika apstākļi ir pasliktināti, līst un upes atbrīvojas no ledus, veidojas sastrēgumu un kāpj ūdens līmenis, aplūdinot atsevišķas zemākās vietas. Visticamāk, līdz nedēļas nogalē prognozētajiem salam lielākā daļa upju būs jau brīvas no ledus sablīvējumiem. Pēcpusdienā no ledus atbrīvojās Ogres upe, kur bija izveidojies liels sastrēgums, raisot bažas par paliem. Temat turpina Judīte Čunka. Pēdējo dienu pamatīgais atkusnis pamodinājis arī Ogri. Ledus Ogrē sāka iet 1. Janvārī ap 4:30 no rīta. Augštecē ledus jau salauzts un tas veiksmīgi aizslīdējis garām Ogres gala dārziņiem, kur iedzīvotāji katru pavasari sagaida ar bažām par plūdiem. Šī ir zemākā vieta, kas Ogrē regulāri aplūst. Tā vieta, viņa ir šeit diezgan sekla, tur tālāk ir sašaurinājums, ja tur tālāk pabrauks. Un tādī sašaurinājumā parasti tas ledus sāk nosēsties un viņam pa zemi vairs grūti izietam ledumu, un tad viņš sāk celt to līmeni. Bet nu šogad, paldies Dievam, tas ledus sastājās, bet viņu izgrūda, un šeit ir viss izgājis, tā kā šeit jau līmenis vairs īpaši necelsies. Tas nav kritiskā robeža, tā kā šeit galvenais, ka šī daļa ir izgājusi. Tad pirmās mājas, kuras mēs redzam šeit, ir, viņas ir vienā principā līmenī ar ūdens. Tātad viņas pirmās, kas tiek aizskartas. Šeit ir tā elektroniskā mērlata uzstādīta, kas ziņo, ja tie līmenis strauji ceļās, tad atnāk tās izziņas brīdinājumi. Pāris kilometrus tālāk aina pilnīgi cita. Ledus kustība ir apstājusies, jo lētecē izveidojies liels sablīvējums. Upes salaustais ledus krājas pie gājēja tilta un dzelzceļa tilta Ogres centrā. Šis sastrēgums pagaidām bīstamību nerada, jo ūdens līmenis upē nekāpj. Taču, kā saka operatīvie dienesti, situācija var mainīties uz sliktāko pusi, ja sāksies sals. Tālāk ir izeja uz Daugavu, un tur ir pretstraumi no Daugavas, kas smaisa iziet tiem lediem uz āru. Tāpēc vienmēr katru gadu viņi šeit sastājās. Un tad viņi kamēr laužās, kamēr grūdiena no muguras nebūs vēl, tad tie viņiem ir nevar viņi paši izliet pa sevi. Krasas ūdens līmeņa svārstības vairs nenotiek. Tas pakāpās un nostabilizējās. Papakšu viss tek. Ja viņš papakšu netecēja, tad līmenis strauji celtos un būtu jau aplūstošas vietas. Bet dotajā brīdī papakšu viss tur tek. Un galvenais tagad ir tas, lai izspiež viņu ārā. Ja viņa neizspiedīs un sasals. Trakākais ir tas, ja tagad atkal viss tas neizies un sasals. Viņš radīs atkal biezumu kārtu, pa virsu būs sniegs, un ja pavasaris atkal atnāks strauji ar lieliem lietiem un ātru atkusni, tad var būt bēdīgi. Glābēji brīdina iedzīvotājs neriskēt un nekāpt uz ledus un vižņu sanesumiem. Tas ir dzīvībai bīstams pasākums, jo uz ledus var paslīdēt, viņi var iegrimt un trausli būt, cieti būt, kā kurai tā var paslīdēt zem tiem ledēm apakšā. Un tad neviens vairs nespēs palīdzēt un izvilkt, jo būsiet tur viens vai divi cilvēki. Tā kā, nu, neusturēties ledus vižņu tūmumā nekāp virsū. Pēcpusdienā sāka līt, un pēc 3:00 sablīvējums izkustējās, un ledus masa atrāva vaļā aizsalušo ieteci Daugavā. Ogre nu ir brīva no ledus gūsta. Ievērojams ūdens līmeņa kāpums pēdējās dienās bijis vairākās upēs. Lielajā Juglā bijis viens no iespaidīgākajiem. Pie Zaķu muižas divās dienās līmenis pakāpies par vairāk nekā 2 metriem. Upes daudzajos līkumos sadzīta ledus un vižņu masa. Šķērsam sagāžušies koki. Un līdz ar to mēs pirmo reizi redzam vispār, kad nav izgājis, kad šitā ir sastājies ledus. Es pirmo reizi šitādu redzu. Vispār viņi ir ļoti strauji upe. Un acim redzot, tā kaut kur nopietni viņi ir pa daudzas ledus vai kā. Daudz ir kustības, vispār pirmo reizi tādu redzam. Tā kā nopietni. Kā skaidro Latvijas televīzijas laika ziņu redaktors Toms Bricis, ledus sablīvējums šobrīd ir galvenais palu iemesls. Tomēr kopējais ūdens apjoms vidē nav tik liels, lai upes, kurās nav šādu sastrēgumu, iziet no krastiem. Aplūdušas vien dažas zemākās vietas.
Labā ziņa, ka vēl šonakt gaisa temperatūra lielākajā Latvijas daļā sasniegs siltuma rekordu 6 līdz 9 grādi, kā nu kurā vietā Latvijā lietus un ledus kusīs. Un straumas būs pietiekami lielas, lai lielākajā daļā upju ledus sastrēgumu izietu. Bet tā kā nedēļas nogalē atgriezīsies sals, un tas būs stiprs sals, nu, izskatās, ka no piekdienas līdz svētdienā Latvijas austrumos pat dienās temperatūra būs ap mīnus 15 grādiem, naktīs ap mīnus 20. Tajās vietās, kur ledus nebūs pilnībā izgājušie ledus, sastrēgums sasals un gaidīs nākamo vainu atkusni vai pavasari, un tad tā situācija atkal kļūs bīstama. Un šobrīd tāda vienīgā vieta, kur diezgan droši var teikt, ka viss ledus neizies, protams, ir Daugava. Ledus sastrēgums, kā parasti, ir posmā starp Jēkabpili un Pļaviņu Hess. Tur situācija var kļūt bīstamāka turpmākajās nedēļās, bet pagaidām lieli pali nav gaidāmi, var aplūst palienes un atsevišķi ceļa posmi. Judīta Čunka, Gaļina Saldovņika, Ivans Milaus, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.